Sveiki, skolēn! Esmu Mārtiņš, zinātnes skolas laboratorijuma skolotājs. Vai tu zini, ka vados neizmanto vislabākos elektrības vadītājus? Nu kā, parasti, ja paskatīties vadus, kas ir mājās, tur iekšē ir varš, kas arī salīdzinoši labi vada elektrību, bet tas ir izrādās tikai otrs labākais elektrības vadītājs. Un sudrabs ir pirmais. Sudrabs ļoti, ļoti labi vada elektrību, kā saka, salīdzinot ar visiem citiem materiāliem vislabāk. Bet jautājums, kāpēc tad neizmanto to elektrības vados? Iedomājies, ja vadi būtu no sudraba, manuprāt, tie būtu vienkārši zelta vērti. Viennozīmīgi, tāpēc arī izmanto varu. Šodien ar tevi kopā mācīsimies par materiāliem, kuri vada elektrību, tātad vadītāji, un materiāliem, kuri nevada elektrību, izolatoriem. Un tev noteikti vajadzēs pildspalvu un papīru. Nu ko, ķeramies tad pārbaudīt, kas tad ir tie materiāli, kuri vada un kuri nevada elektrību. Šeit man uz galda ir 10 dažādi priekšmeti. Tūlīt pat mēs arī pārbaudīsim, nu kā tad tie priekšmeti vada vai nevada to elektrību. Tāpēc sākumā sagatavojamies uzdevumā. Paņemam papīru un pierakstam. Pirmais uzdevums. Pēc būtības var uzzīmēt tabulu, bet ja kas pietiks arī uztaisīt divus stabiņus. Mēs uzrakstīsim, šeit būs mums sākumā vadītāji. Un šeit būs izolātori. Visus pārbaudītos materiālus, tad mēs varēsim šeit stabiņā rakstīt lejā, kas tad mums šeit ir. Ja? Mums būs 5 vienā un 5 otrā. Tā. Kā tad īsti tas notiks? Tad šeit mēs jau skatījāmies, tad elektriskai ķēdei mums vajag kopā barošanas avotu, vajag patērētāji, mūsu gadījumā tāda spuldzīte, kura varēs redzēt tad vai spīd vai nespīd, ja tur elektrība iet cauri, vadiņi un slēdžu vietā šoreiz mēs izmantosim kaut kādu materiālu, ko mēs ieslēgsim šeit starpā. Un tad pastīsimies, kā tas darbojas. Tā. Nu ko, ķeramies pēc kārtas, kas man te ir? Tērauda karoti, slēdzam klāt, tad vienā pusē, otrā pusē, spīd. Tātad tas mums ir vadītājs. Mēs varam pierakstīt droši, tātad tērauds vada. Slēdzam nost. Tā, karoti pārbaudījām, liekam to malā. Ņemam citu, reku, man ir koka plāksnīte. Ja tātad. To mēs tūlīt arī pieslēgsim klāt vienā pusē, otrā, un spuldzīte mums nespīd. Tas nozīmē, ka vadītājs. Tas ir vadītājs? Izolātors. Protams, kad izolātors vien koks nevada elektrību. Un tātad to mēs ieliekam, te cik šeit, koks. Nu un tādā veidā tūlīt pārbaudīsim kopā vēl pārējos 8 materiālus un paši sarakstīsiet, kas vada un kas nevada. Liekam nost koku, paņemsim, var caurulīt. Tā, 1, 2, tātad varš vada elektrību, tātad vadītājs. Liekam nost, pierakstiet noteikti. Tā. Gumijas balons. Viens, divi, un tad gumija nevada. Tātad izolators. Paņemsim, šeit man ir stikla bļodiņa.
pieslēgsim vienā pusē, otrā pusē, arī nevada. Tātad, izolators pareizi, noteikti pierakstiet. Tā, liekam nost. Man šeit ir sīknaudiņa. Tad, tā ir misiņa monēta. Tad pieliekam klāt vienā pusē, otrā pusē ir. Tātad misiņš mums vada elektrību. Misiņš ir vadītājs. Tā, šeit man ir alvas stieplīte. Nu, un pieslēgsim to klāt. Tad vienā pusē, otrā pusē ir. Tad alvas stieplīte mums ir vadītājs. Tad liekam nost alvu. Nu, mums ir vēl palikuši trīs materiāli. Tad paņemsim krūzīti. Pilsim vienā pusē. Ir otrā pusē. Un tā tad mums krūzīte ir veidot no keramikas. Tad keramika ir izolators. Tā. Alumīnija folija. Spīd. Atkal spuldzīte mums spīd, tātad alumīnijs ir vadītājs. Starp citu, alumīnijs ir viens no labākajiem elektrības vadītājiem, tāpēc to arī kādreiz izmantoja elektrības vados. Nu, un pēdējais – plastmasas karote. Tā, viens, divi, nu ko? Plastmasa mums ir izolators. Kopā 10 materiāli. Visus, es ceru, ka paspējāt sarakstīt katru savā vietā, tad mums vajadzētu sanākt stabiņā 5 vadītājiem un stabiņā 5 izolatoriem. Tā, šo es nolikšu tagad maliņā. Un, ja mēs paskatīsimies uz vadu, ja šķiet, ka nu kā, mums ir kaut kas, kas vada, kaut kas, kas nevada, bet kā reiz gan vienam, gan otram ir tā priekšrocība, jo visi vadi mums ir, tad šeit, ja mēs pastamies, mums iekšā ir tad varas tieplītes, ja kas tad varš mums ir ļoti labs vadītājs, bet apkārt, ja mēs pastamies, mums ir plastmasa. Tad varbūt arī gumija, bet tā ir izolators. Un tātad ārpusē pēc būtības mums ir materiāls, kas pasargā, lai mēs nedabūtu elektrisko triecienu, bet attiecīgi iekšpusē mums ir vadītājs, kas palīdz tai elektriskai ierīcei tik pieslēgtai un lai tur elektrība tiek līdz pašai ierīcei. Bet šī iemesla dēļ esi uzmanīgs un ja tu pēkšņi pamani, ka kāda ierīcei ir bojāta izolācija, noteikti pasaki tētim vai mammai. Ja, vai pieaugušajiem, kas turpat blakus, lai salabo un netīšām, lai kāds netraumējas. Ja, jo tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Tā, liekam nos šo vadiņu un ķersimies vēl tulīt klāt citam materiālam. Vai esat dzirdējuši, ka vannas istabā, kad ir ūdens, ūdens klātbūtnē nedrīkst izmantot kaut kādas elektroierīces. Kāpēc tā? Jā, ūdens vada elektrību. Bet vai viss ūdens? Tūlīt pat pārbaudīsim. Man ir šeit, tātad man ir destilēts ūdens, ja, man ir krāna ūdens, un šeit man ir pagaidām vēl krāna ūdens, bet tūlīt tur mēs ieliksim sāli un izmaisīsim, lai būtu sāls ūdens. Iedomāsimies, ka vannā ieliekam teiksim, sāls bumbu, tā izšķīst, un tur mums ir sāls. Tad kārtīgi izmaisam.
Un tā. Šeit mēs tūlīt pārbaudīsim, tātad man šoreiz būs mazs akumulators kā barošanas avots. Un klāt, ja mēs pastīsimies, tad man ir, rekur, vienā un otrā pusē mēs pieslēgsim šeit tātad vadiņš, spuldzīte, un slēdža vietā mēs atkal izmantosim mūsu sagatavoto ūdeni. Tā. Saslēdzamies klāt. Spuldzīti mēs varam redzēt ļoti labi. Un tā, pirmais, tad mums būs destilētais ūdens. Tad, bet pirms es pārbaudīšu, tad savā lapā ieraksti. Tātad otrais uzdevums. Un tev vajadzēs pabeigt, teikumu. Tātad pirmais teikums mums būs destilēts ūdens. Un tātad šeit vajadzēs uzrakstīt vada vai nevada elektrību un tātad vārds elektrība. Un tad tūlīt pat mēs eksperimenta laikā varēsim pārbaudīt, ja, kā tas būs. Tad attiecīgi otru mēs pārbaudīsim krāna ūdeni. Un trešo sals ūdeni. Nu tā, ķeramies pie lietas. Tā, liekot iekšā, skatāmies. Un nespīd spuldzīte. Bet pat ja nespīd spuldzīt, varētu pastīties uz tām nagliņām tuvāk. Un tur mēs pat neredzam nekādus burbulīšus. Ja, jo reakcijas nenotiek. Lai jūs saprastu, kas tas tāds destilēts ūdens ir, tad, ja paņem to pašu krāna ūdeni, speciāli silda, un tad tvaiks, kas iziet ārā, to savāc un kondensē jau tīrā ūdenī, kas ir attīrīts no visiem sāļiem. Tad destilēts ūdens atspēc. Parasti speciālās laboratorijās to arī izmanto. Ja, tad speciāli attīrīt ūdeni, kas ir destilēts ūdens. Liekam to malā. Un tātad pārbaudam krāna ūdeni. Tā. Man spuldzīte ir pārdegusi, netīšām kontakts. Tā. Samainīsim vietām. Tā, ja es tagad likšu iekšā. Nu, reku, krāna ūdens man ļoti, ļoti reku vāja. Var redzēt, kad iespīdās spuldzīt, bet vēl jo vairāk var redzēt, ka pie nagliņā man sāk parādīties burbulīši. Tas nozīmē, ka tur notiek ķīmiskā reakcija, ka tā elektrība iet cauri. Tātad ūdens, kas ir no krāna, tiešām vada elektrību. Un tas nozīmē to, ka jā, jābūt ļoti uzmanīgiem, un vēl jau vairāk, šis ir tikai 12 voltu akumulators, ko mēs izmantojam, bet ka rozetē mums ir veseli 220 volti, kas ir daudz, daudz bīstamāk. Liksim nost krāna ūdeni un pamēģināsim ar sāls ūdeni. Un ja te es liek iekšā, up, man spuldzīt pārdeg. Tik ļoti labi vada elektrību, ka man otrs spuldzīt pārdeg. Nu, redz, kā eksperimenta laikā iespīdējās un gatavs. Tātad divas spuldzītes ir izdegušas. Jābūt ļoti uzmanīgiem ar tiem eksperimentiem, citādāk tā mēdz gadīties. Labi, bet ko mēs redzējām, ka mums visi, viss ūdens sagatavotais, tātad destilētais nevada elektrību, krāna ūdens vada ļoti nedaudz un sals ūdens ļoti, ļoti labi vada elektrību. Tātad pierakstam. Tātad destilēts ūdens nevada. Krāna ūdens vada. Un sals ūdens arī vada. Nu ko,
pierakstīju, es esmu sagatavojis vēl vienu eksperimentu, jo, ja mēs skatāmies uz pirmo tabulu, tad tur var ieraudzīt, ka tie visi ir metāli. Tātad tur ir varš, alumīnijs, mīsiņš, kas mums tur alva bija. Ja, tad tie visi metāli ļoti labi vada elektrību. Ja, un vai ir kāds cits materiāls, kas nav metāls, bet vada elektrību? Šeit sagatavoju speciālu eksperimentu. Un tur varbūt kāds no jums ir dzirdējis, ka grafīts, ja tad šeit tieši iekšā pats tas grafīts stienīts ļoti labi vada elektrību. Nu, cik nu salīdzinoši ar metāliem netik ļoti, bet salīdzinot ar, piemēram, destilētu ūdeni, viennozīmīgi vada elektrību. Es gan izmantošu šādus te mazus tievus grafīta stienīšus. Ja tad vienu tādu ielikšu iekšā. Tā. Un pieslēgšu klāt akumulātoru. Tad akumulātora strāva būs pietiekami liela, lai varētu visu to darbināt. Tā. Tad viens vadiņš, otrs vadiņš. Pieslēdzamies vienā pusē un otrā pusē. Nu, redz kā. Var redzēt, ka grafīts vada elektrību no tā, ka vada mums sanāk, mēs varam redzēt pat gaismu. Līdzīgi kā tas būtu kvēldiegā iekšā, tā kā kvēlspuldzītē. Ja? Protams, vienīgais šeit, tas pamazām var rēģēt ar gaisu un galu galā kādā brīdī arī pārdegt, bet kvēlspuldzītē tur speciāli stikla kupolā tas ir noslēgts, lai nepārdegt, un tāpēc tā spuldzīte var spīdēt ļoti, ļoti, ļoti ilgi. Viss nodega. Bet tātad noteikti var sev pierakstīt, ka grafīts arī ir labs vadītājs. Un tā, ko tad mēs galu galā šodien esam uzzinājuši? Tad mums ir materiāli, kuri ļoti labi vada elektrību, tie ir metāli un grafīts, un ir izolātori, kuri nevada elektrību. Tad mums ir stīkls, plastmasa, gumija, koks, keramika, ja tad, un vēl ir citi materiāli, kas arī nevada elektrību. Ja tad, tie ir izolātori, un tos izmanto, lai izolētu vadu, bet attiecīgi vadītājs, lai labāk vadītu elektrību. Un pats svarīgākais, esi ļoti uzmanīgs. Ja redzi bojājumus vadiem, uzreiz pasaki vecākiem, lai salabo. Un ar to būtu viss. Zinātne ir ļoti aizraujoša. Tiekamies citreiz. Atā!